Re, viss ēters ir te! Jaunā Rīgas teātra skatītāji noteikti atceras Alija Hermaņa izrādi Latviešu stāsti, kas pirmizrādi piedzīvoja 2004. Gadā. Vairākos vakaros stāstus par cilvēkiem stāstīja JRT aktieri. 17 gadus vēlāk mūsdienu cilvēku stāstus stāstīs topošie aktieri Latvijas kultūras akadēmijas jaunā Rīgas teātra, ko studijas 4. Kursa studenti, un mēģinājumu vēroja mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Paudze mainījusies, tas centrs ir palicis. Cilvēks jau tik ļoti nemainās, viņi paliek viņa ilgas. Jaunā Rīgas teātra aktieris Vils Daudzeņš audzina savu teātri jauno kursu un ir režisors 12.4. Kursa jauniešu iestudējumam Jaunie latviešu stāsti. Arī viņš ar saviem kolēģiem pirms 17 gadiem kopā ar režisoru Alvi Hermanu pieteica jaunu dokumentālu teātra virzienu un radās latviešu stāsti. Mans uzskats ir konkrēts 100% mūsdienu jaunatne ar importam mašīnām braukt neprot. Neprot un nedrīkš dzert pie stūras nevienu gramu. Tas ceļš jāiet un jātiek pie cilvēka un jāsaprot, kā to cilvēku var atvērt un kā var saprast, kas ir cilvēka kodols. Cilvēka pētniecība un sava stāsta radīšana jaunajiem aktieriem ir smags darbs, jo Hermaņa formula – ikviena nejauši uz ielas satikta cilvēka dzīves stāsts ir 10 reizes jaudīgāks par Romeo un Džuljetas ciešanām. Dzīves jēga ir vēlmju piepildīšana. Visgrūtāk man kā Gerdam ir parādīt šo cilvēku no viņa vislabākajām pusēm, būtībā nedodot viņu, neiedot dunci viņam mugurā, pacelt viņu augstāk, varbūt kā viņš pats par sevi domā, un ļoti gribētos, lai tā ir. Kā mēs jums redzam? Man liekas, tas ir atkarīgs, kā kuram ir tas vecums. Vienam ir kaut kur tur ap 30, citam ir ap 50, un tas arī tomēr kaut ko maina. Bet nu redzam, mēs jau viņus tik un tāds ar sevi. Izrādē jaunie latviešu stāsti uz skatuves satiksties astrologs, apkopē, grafoloģi, pilots, apsargs, internetveikala īpašnieki un vēl citi. Grūtākais jau, manuprāt, ir mēģināt domāt, kā tas varonis, jo tas ir, nu, tā ir tā viņa esence. Ja tu, man liekas, uzķer, kā viņš domā, tad tu var arī uzķert viņu kā cilvēku. Nu, trešā laulība šobrīd tiek šķirta. Tas ir viņa var izšķirt, papīri ir parakstīti. Es uzskatu, ka tā ir aktiera maizīte. Tas ir tas, kas padara ne tikai profesionālāku pašu aktieri. Viņš izmēģina dažādus veidus, kā pieslēgties cilvēkam, kā kopēt viņu, bet tas viņu cilvēciski padara bagātāku. Jaunie latviešu stāsti ir tūplāna izrāde. To vēlāk spēlēs kamerzālē. Tās būs 3 atšķirīgas izrādes. Pirmā pirmizrāde 24. Novembrī, otrā 26. un trešā 28. novembrī. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.